Oktobris nedaudz atskatīsimies uz to, kādi laikapstākļi ir bijuši citos gados un tieši par tiem, kādi ir tādi visizteiktākie rekordi. Tad viss siltākais 31. oktobris un arī uzstādīts nacionālais siltuma rekords Rīgā 2018. Gadā un tad gaisa temperatūra paaugstinājās līdz 16,1 grādam. Arī šodien valsts austrumos ir gaidāms atsevišķās novērojuma stacijās kāds jauns siltuma rekords, bet vismaz šī brīža prognoze liecina, ka līdz 16 grādiem, nu, tā kā šodien nevajadzētu pakāpties. Bet, protams, visprecīzāk to jau mēs zināsim rīt. Bet jāteic, ka 31. oktobris ir bijis arī visai augsts, jo Daugavpilī 1956. Gadā nu termetrs tam viņš noslīdēja līdz mīnus 14 grādiem. Un citus gadus vietām Vidzemē ir bijis arī sniegs. Tā kā tas tā ieskatam pārskatīt to, ka laikapstākļi mēdz būt dažādi un nevienmēr tas siltais ir labi, nevienmēr tas augstais ir labi un varbūt lietainies kāds būs šodien. Tieši būs labi, kas to lai zina. Tūlīt pat plašāk. Labrīt, pareizs laiks 7. Rīts ir apmācies vietām Kurzemē, valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos sabiezējusi migla un tur redzamība pasliktinājusies no 200 līdz 400 metriem. Debesis lielākoties ir apmākušās un arī Kurzemes dienvidos šobrīd līņā. Kurzemes piekrastē pastiprinājies vējš brāzmās līdz 11 metriem sekundē, citviet gan lēns līdz mērens dienvid austrumu vējš. Arī dienā Kurzemes piekrastē saglabāsies vēja brāzmas līdz 15 metriem sekundē, citviet tas būs mērens. Bet dienas pirmajā pusē nokrišņu zona sasniegs Kurzemi, kas dienas gaitā aptvers visu valsti. Kurzemē un arī Vidzemē dienā brīžiem ir gaidāms ilgstošs un vietām arī ļoti stiprs lietus. Diena būs silta, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 9-13 grādiem. Un atsevišķās vietās valsts austrumos novērojuma stacijās varētu tikt labots 31. Oktobra siltuma rekords. Diena tātad lielākoties apmākusies un lietaina. Rīgā šobrīd nokrišņu vēl nav, bet dienas gaitā gan ir gaidāmas lietus, tāpat brīžiem līs arī stipri un intensīvi, un dienā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz 10-13 grādiem, bet pēcpusdienā pastiprināsies nedaudz vējš. Šobrīd pareizs laiks 7 un 1 minūte.